Re, viss ēters ir te! ASV vēlas redzēt novājinātu Krieviju, lai tā nevarētu atkal kādam uzbrukt, bet ar īstiem ieročiem Ukraiņi karu uzvarēs. Tāpēc tikšanās ar Ukraiņas prezidentu Valdimiru Zelenski Kīvā, sacīja ASV aizsardzības ministrs Lloyds Austins. Vašingtona ir lielākā finansiālā un militārā atbalsta sniedzēja Ukrainai līdz šim un arī turpinās to darīt. Pat labi esam tiešraidē sazinājušies ar Gintu Amoliņu Kīvā. Labvakar, Gint! Šī bija nozīmīga ASV amatpersonu vizīte, par ko puses vienojas un kāda varētu būt ASV palīdzība turpmāk? Labvakar, skatītāji. Tiešām šī bija augstākā līmeņā ASV amatpersonu vizīte Kijevā kopš 24. februāra, kad Krievija iebruka Ukrainā. Antonijs Blinkens un Lloyds Austins valsts un aizsardzības sekretāri tikās ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelenski. Cits starpā paziņojot ASV arī, ka šonedēļ, kad rīzumā sāks atgriezties arī ASV diplomāti. Palīdzības pakete kārtējā pakete Ukrainai no ASV puses. ASV paziņoja par 700 miljoniem ASV dolāru palīdzības paketi. Daļa no šīs naudas no šīs palīdzības tiks sniegt tām valstīm, NATO valstīm, kaimiņu valstīm, ka Ukrainas, kas ir palīdzējušas Ukrainai piegādājot savus ieročus, tās atbalstām, bet savukārt vismaz 300 miljoni tiks piešķirti palīdzības, cits starpā arī bruņu. Līdz ar to kopumā ASV līdz šim kopš 24. februāra Ukrainai sniegus palīdzību 3,7 miljardu ASV dolāru, jeb 3,5 miljardu eiro apmērā. To arī atzinīgi novērtēja Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Paklausīsimies Zelenska komentāru, kā arī Antonī Blinkene. Kreml. Atsevišķi runājot par drošību un bruņojumu, vēlos teikt, ka līdz šodienai tik lielu finansiālo palīdzību. 3-4 miljārdu dolāru apmērā Ukrainai neviens cits nav devis. Vēlos par to pateikties. Galvenā doma ir šāda. Mēs nezinām, kā turpmāk risināsies šis karš. Taču zinām, ka suverēna, neatkarīga Ukraina pastāvēs daudz ilgāk, nekā uz politiskās skatuves būs Vladimirs Putins. Jā, bet Ginti, mēs zinām, šis laiks ir pareizticīgo lieldienu laiks no vairāku valstu līderiem, arī no Ukrainas amatpersonām izskanējušie aicinājumi. Vismaz šo lieldienu laiku padarīt kaut cik mierīgāku, līdz ar to vēl noraksturot. Mēs zinām, ka situācija nekādā veidā nav mainījusies, uzbrukumā aizvien notiek. Kas ir tas jaunākais? Patiešām lieldienu laiks nemazināja uzbrukuma intensitāti. Šodien piecieniem, protams, kaujas turpinās Donbasā un austrumos tikuši piedzīvoti raķešu un rietumu daļā Viņnicas apgabalā, to starp bojā gājuši vismaz 5 cilvēki un vismaz 18 ir ievainoti, tāpat bijuši triecieni Vīvas un Rivnes Ukrainas rietumos, tas viss. Trieciena bija mērķēt dzelzceļa infrastruktūru, ka tā cenšas iznīcināt šo infrastruktūru proti, lai kavētu rietumvalstu bruņojumu palīdzību Ukrainai šajos kara apstākļos. Ziņas par to, ka Krievija ir mēģinājusi uzbrukt dzelzceļa infrastruktūrai, tas tikai mirklis pēc tam, kad Ukrainā pabija ASV augstās valsts amatpersonas, to starp valsts sekretārs Antonijs Blinkens. Gims, paldies tev par šīm ziņām. Redzam, ka arī internets sakari šobrīd ir tāda, kāda mums ir, bet Gins Amoliņš bija tiešraidē no Kīvas, tur kopā ar operatoru Aigaru Kovaļevski. Viņi turpina strādāt un ziņot mums par jaunāko.